Sveiki visiem! Šeit Tante Liene. Šodien stāsta nosaukums ir Redzēt nozīmē ticēt. Atmiņas pants ir no Jāņa evaņģēlija 9. Nodaļas 25. Panta. Tajā teikts: Vienu es zinu, ka es, neredzīgais, tagad varu redzēt. Vēstījums ir: Es stāstīšu citiem, ko Jēzus manā labā ir darījis. Vai tu kādreiz esi pamodies istabā, kurā tu neko nevarēji saredzēt, pat ne sava paša plaukstas? Kā tu tiktu galā, ja viss ap tevi visu laiku būtu tik tumšs? Tā tas ir būt neredzīgam. Kāds neredzīgs vīrs sēdēja ceļa malā un ubagoja. Viņš bija piedzimis neredzīgs. Nebija nekas cits, ko viņš varētu darīt, lai sevi uzturētu. Citreiz viņš brīnījās, kāpēc viņš bija piedzimis neredzīgs. Viņš domāja, ka tā bija viņa vecāku vaina. Cilvēki tajā laikā ticēja, ka slimības, aklums un citas kaitas, ar kurām viņi saskārās, bija viņu grēku dēļ. Viņš dzirdēja tuvojamies cilvēku pūli. Lūdzu iedodiet, neredzīgais ubags izmisīgi sauca. Palīdziet nabaga neredzīgajiem, kurš ir jūsu vidū. Viņš dzirdēja kādu vīru jautājumu. Kurš ir grēkojis, šis vīrs vai viņa vecāki? Kāpēc viņš ir piedzimis neredzīgs? Neredzīgais vīrs saspicēja savas ausis. Viņš arī vēlējās dzirdēt atbildi. Ne šis vīrs, ne viņa vecāki, bet šis ir noticis, lai Dievam nestu slavu. Tad neredzīgais vīrs sajuta nedaudz dubļu uz viņa acīm. Laipnā balsī Jēzus teica: Ej un mazgā savas acis zilos dīķī. Neredzīgais vīrs paklausīja, kāds viņu aizved uz dīķi, viņš nomazgāja dubļus. Saula spīdēja, viņš varēja redzēt cilvēkus, krāsās bija ietērpta visa pasaule. Kad cilvēki jautāja viņam, kā viņš spēja redzēt, viņš izstāstīja viņiem, ko Jēzus bija darījis. Jēzus bija dziedinājis šo neredzīgo sabatā. Daži cilvēki nebija priecīgi par to. Vadītāji teica, ka Jēzus pārkāpa sabatu. Citi teica, Jēzus bija slikts, jo viņš nedrīkstēja atgriezt neredzīgajiem spēju redzēt. Viņi mēģināja pierādīt, ka neredzīgā vīra dziedināšana nebija īsta. Bet šis vīrs, kurš bija piedzimis neredzīgs, teica viņiem, Vienu gan es zinu, ka es, neredzīgais, tagad varu redzēt. Ja Jēzus nav no Dieva, viņš nevarētu atvērt no dzimšanas neredzīgā vīra acis. Vadītāji kļuva ļoti dusmīgi uz dziedināto vīru. Viņi ticēja, ka viņš bija piedzimis neredzīgs, tāpēc, ka viņš bija grēcinieks, un viņi nevēlējās, lai šis dziedinātais vīrs stāstītu cilvēkiem, ko Jēzus viņam bija darījis. Tāpēc viņi šo vīru, kurš bija piedzimis neredzīgs, izslēdza no draudzes. Jēzus dzirdēja par to, un viņš uzmeklēja šo vīru. Kad viņš viņu atrada, viņš teica, vai tu vēlētos ticēt cilvēka dēlam? Kas viņš ir, kungs? Šis vīrs jautāja. Jēzus teica, tagad tu esi viņu redzējis, starp citu viņš ir tas, kurš runā ar tevi. Šis vīrs teica, kungs, es ticu. Tad viņš nokrita ceļos un pielūdza Jēzu. Jēzus viņam izstāstīja, es esmu nācis uz šo pasauli, lai neredzīgie atkal redzētu un lai parādītu dažiem, kuri domā, ka viņi redz, cik viņi ir akli. Šis no dzimšanas neredzīgais vīrs dalījās ar citiem, ko Jēzus viņam bija darījis. Viņš pat stāstīja tiem, kuri nemīlēja Jēzu. Vai tu esi dalījies ar kādu par to, ko Jēzus ir darījis tavā labā?